Re, viss ēters ir te! Omskas avangarda komandas video treneris ir Aldis Āboliņš. Viņš ir cilvēks, kurš visas spēles skatās video, lai tālāk ierakstus varētu analizēt treneris un spēlētāji. Pēc tam, kad pagājušajā sezonā viņa komanda izcīnīja prestižoga Garina kausu, arī kādreizējais tālsanieks iegūt tiesības uz dažām dienām kausu atvest mājās. Visbeidzot tas izdevās, un šonedēļ uz dažām stundām kausu no Krievijas tika atvests uz Talsiem, lai motivētu jaunos hokejistus. Talsiem bija unikāla iespēja pieskarties un drosmīgākajiem arī mēģināt pacelt Gagārina kausu, ko pagājušā sezonā izcīnīja Omskas avangarda komanda. Bet tikšanās ar kādreizējo talsinieku, kurš šobrīd ir video treneris un kopā ar komandu izcīnīja prestižo kausu, izpalika, jo viņš pēc ceļošanas atrodas karantīnā. Gribējās, lai bērniem būtu iespēja paskatīties, papriecāties. Var iztēloties. Kā viņi arī kādu dienu vinnēs to kausu un arī varēs atvest uz Talsiem citiem bērniem. Viņam kā hokejistam neizdevās sasniegt šo te mērķi, iegūt kausu, bet viņam tas izdevās kā trenerim. Un tas ir tāds spilgs piemērs, kā nepadoties un to mērķi turēt visu laiku kāds priekšā un iet uz to. Kaus Talsos atradās tikai 6 stundas, pavisam nelielā Talsu hokeja halles gaitinī, un ar to fotografēties ieradās ne tikai jaunie hokejisti, bet arī interesenti no Talsu un kaimiņu novadiem. Tas tomēr ir Gagarina kaus, un tā ir, es uzskatu, otra prestižākā trofeja uzreiz aiz Stanley kaus. Par cik es arī pagājušajā gadā aktīvi sekoju līdz finālam, tad es domāju, ka nevar šādu iespēju laist garām. Gagārina kauss kopā ar Omskas avangarda komandu, kas šovakar arēnā Rīgā aizvada spēli, Latvijā ieradās tikai vakar un jau šovakar aizceļos prom. Visu atrašanās laiku Talsos aptuveni 30 kg smago kausu uzmanīja apsardze. Viņš jau skaitās kā jubileja ir izstrādājums pats pa sevim un vietīca matracī tādā biezā un somā un apsardze priekšā un aizmugurē. Tā kā, ļoti nopietna trofeja. Mēs bijām tieši vecmeisteri trenējamies uz ledus, kad atkļūt to kausu. Un, tā pacelt virs galvas es nemēģināju. Man bija bail, ka es nenoturēs viņu. Pārāk smags. Tuvāko gadu laikā Talsos plānots celt jaunu multifunkcionālo halli, taču process nevirzās uz priekšu tik ātri, cik idejas atbalstītāji vēlas. Tāpēc simboliski jaunie hokejisti prestižo kausu pacēla gaisā arī jaunās halles plānotajā būvniecības vietā. Tāpēc, ka tad būtu lielāks iespējas iemācīties slidot un uzzināt kaut ko jaunu par hokeju. Šobrīd Talsu novada pašvaldība gaida Finanšu ministrijas atzinumu par izstrādāto finanšu un ekonomisko pamatojumu. Pēc tā domē būs jālēm par iepirkumu uzsākšanu un pozitīvu lēmu gadījumā. Pēc 3 gadiem hokejisti Talsos trenēsies jaunā hallē. Sanita Liepiņa, Ģits Grenevits, TV9 pakalni.